Sveiki, man dārgie skatītāji! Ir pienācis jauns videoklips manā kanālā. Šis būs kopā ar Kristeri. Un šis būs atkal survival mapes Ošaķa ogles. Mēs atkal atsāksim spēlēt. Iepriekš arī bija epizodes. Un droši vien, ka šīs epizodes būs garākas. Ap 30, varbūt mazāk. Šobrīd nocerpīšu koku. Man liekas, ka vairāk. Taisīšu māju. Kristers teica, varbūt būs vairāk sezonas, kā 30, tā jau skatīsimies. Būtu labi, ja būtu ap 200. Jā, Kristers teica, vai mēs esam 200, būtu labi. Bet tas būtu ļoti grūti. Jā. Pagaidām es vēl īsti nezinu, kādu māju varētu uztaisīt. Taisīsimies. Šeit. Nē. Kur lai māju uztaisi? Kur tu taisīsi? Jau. Nezinu. A kur tu ej par tālu? Nu, es taisīšu. Piškam tik tālu? Nu, kripa. Labi, tad es taisīšu. Kaut kur šeit. Tam šeit jau ir. Lūk, šeit. Īstrauc, kā jau vienmēr. Šitiem prom. Mīlzīgi kalni no graveri. Šis koks jānogriež. Jāsacernīs jānogriež. Jānogriež. Šī nebūs pārāk garā, varbūt ap 14 minūtēm kaut kur aptuveni tā. Tā ir tas, ka man rīdz. Jo man arī nav daudz cietas atmiņas kartē. Nu, man nav atmiņas kartē, bet man ir kāds gigabaits, varbūt aptuveni tā. Varbūt arī mazāk. Mums ir kāds rapnās kartas. Manu, izcerim. Nē, mums ir kāds rapnās. O, jau zombi, dzirdēji? Mums tur kur mājās ir. Dzirdēji zombijus? Jā. Kūk, tik kaut kas tog. Mana māja nebūs pārāk liela. Es varbūt vēlāk arī taisīšu fermu. Kad pagaidām neredzu nevienu dzīvnieku. Es nezinu, kā es izdzīvošu. Es jau dabūju govi. Tādu masīvu govi. Un jā, tad es pagaidām izlīdzināšu. Visu. Ak, ko kaut kas traucē. Ko reka jūtas, ko zinīgi? Nē, var te paiet. Paidu. Nē. Lūk, šādi kaut kā. Labāk man liekas no sākuma šitos visu kokus liekus noņemšu, lai netraucē. Es tieši tāpat domāju. Tieši tāpat. O, zombiju bruņot. Tu zombiju bruņot arī? Mhm. Zombiju ar visu bruņot. Es nezinu, kur tu esi. Tu stāli manī. Mhm. Rītis man tur kaut kur tūmā māju taisīs arī blakus. Nu, ne tik tū. Nu jā, ne pārāk tū, bet nu. Tā mums redzīsim augstāk. Būk šādi. Tā ko zumbiju var dzirdēt. Zini, kad māju taisīsi? Jā. Tu? Tu nezini? Es tas zinu. Nu, es nezinu. Es biju, domāju, prasti jau uztas baigi lielu. Es arī tā kādu baigi maziņu uztaisīšu. Kam lielu? Tu kā teici, kādu maziņu prastu. Kas? Tu? Es tādu neteicu, ka es teicu, ka tu lielu. Nu. Kāds tu lielu? Nu, nebūs pārāk lielu. Tam šeit pretī. Laikam šeit. Tu pateici tev, cik tavs laikus tu nedēļu? Un palīdziet sakrāt. Ui, nemāku lekt. Palīdziet sakrāt šim videoklipam. Ja būs 10 laiki? Ja būs 10 laiki, iznāks jauna Minecraft epizode. Nu, protams, nav būt tieši 10, arī turpiniet 5, bet tas ir vismaz jāskrēk 10 laiki. Un tad iznāks jauna epizode Minecraftam. Viņas to var. Jā, mēs zinām, ka jūs to var saspiest laiki. Tu ir divas eglas kopā savukušas. Divas eglas kopā? Mhm.
nu ți-ar fi și vrei de absolut. Nu te tu cu niște tigări cu ochii sau. Nu, mă, nu atri, ar circa. Tu ar circa? Ia, acumeți. Un gan mă, mă. Nu ne-o visir? Te visir? Ia. Îți gândi că plăiem, tăi, să mă lăsat să stai și o atrăcă tu. Nu, că nu le-a luat mai, ne vezi să o trăstă, uste și un boss la de. Da. Țic-te-o cu ochi, sără. Pieții, un să-și puțin să-ți atiocte. Acasă. Nu, nu, pieții sunt vienți. Pieții de sunt vienți, curte că atră. Tu ești pe mai așa sau ați trezi? Nu. Hai, zgănaș. Trebuie să ritic tot cu ochi tău. Oia, oia. Ca să-i... Cu toate dorul? Să-l luăm acum. E satru de spauă, are. Cu? Scheleta. Nu bine. Dar eu te-o paveța. Tău cu ochi, m-am mis la cu ochi. Am să gătesc și mai e sienas. Eu cu ori cu ori. Eu cu viste. Oma nevestir. Там печку мене, як мене має рактовес, рактовес. Колос тис рактовес. Ну та й візь дому ж колос тис рактовес. О, скелетон. Ти не канал. О, пак сидиш під тебе. Затрудись мось. Гас тут рбус. Гас пішти до меклат. Трісиш гайку тако меклат, он лук шейт котрда. Tu vienmēr mūtu čest. Jā, tu biji vienmēr čest, bet tagu šoreiz ne. Labi, traversija. O-o, tumš. Labi, tu tas mājās atrastēsi ciens. Ja kas tu pie manis pārnakšņu? Nu, nevien. Jā, kas tā būs? Tam koku atri paņemsim. Pārnakšņošanā tā jādot man koku. Divi netici. Ko? A jūs spraks. Kas jūs spraks? Un es iešu no spraks tomēr. Nu, tad esiš maņam. Cik tev ilgi filmē? Es filmēju 7:40. Un ko es uzspiedīšu pauzu un tiksimies mazliet tālāk. Ko mēs turpinām? Ārā joprojām ir tumšs. Es ātri te sarakšu koku. Tu jau uzspiedīšu pauzu, jo es gājam pēc tējas. Jā, ja mums pēdīšu pauzi, es gājam pēc tējas, padarties un uztīsim. Ātri kaut kas atcertīsim, uztīsim sienas. Lai zombiji nenāk pie mums tūmā. O jā, šitā baigi garšīgā. Lūk, šeit ir. Atjauks, kas maksās. Šī tā ir maz divi koki. Eita, tu kāds? Negribu. Tu tā jau jumtu. Jumtu taisi? Jā, negribu šo jumtu. Es nekādu neskaties. Grīdus vēlāk satiesīšu. Man nav gaismi, tur ir gaismas. Pārgās, ko es domāju. Uztiesīšu pečku. Cirksnis. Un kur es rokos šeit. Lūk šādi. Es jau tik neko neredzu, jūs arī varbūt šeit neko neredzu. Es esmu skurtu. Nē, neveik. Lūk. Poku. Es tev arī teikt neko neredzu. Es arī neko neredzu. Labi, es nevaru neko redzēt, tāpēc augšā kāpšu. Cik ceru? Necik. Es neko to neredzu. Ā, divi. Es divi. Tā nāk smalši, tam vajadzēja. Atjauksim. Lūk šeit. Tad mums pašā sākumā bija ogles, skatās neviens nesavāca. A man nebija ar ko. Ko man pietrūkst divi nopietni? Kā
Tur koks drusku. Eko, pietrums grieztiem drusku. Dabūju. Pagas akmens vēzumiem. Desmit koks tikai. O. Daudz labāk. Nē, nē, es par... Man bija divas eši. Durvis man arī uzsaka. Un paņemsim šis skaliņus. Es par to pie teisu uzsaka. Labi, uj, piedod. Paj malā. Paj malā. Vat. Šādi. Cik tev gaismas ir? Vēl divas. Vēl viena. Idam atvēl. Jā. Dienā aiziesim vēl tur. Paņemsim oglas, kur sākumā. Bija. Es arī iztīrīšu visu to teritoriju no kokiem. Es arī iztīrīšu to visu apkārt ap kokiem. Tā, ko lai padara. Pagod, mums tā kā ir viena gaisma. Es šeit vienu noņemtu un ievišu raktuvis. Vot. Vismaz kaut ko var redzēt. Sarks šo drusku akmeni. Cik tie jau filmē? Es filmēju 15.44 sekundes. Drīzumā jau varētu beigt. Priekš pirmās epizodes mēs diezgan daudz ko izdarījām. Tu kur reikam tā? Tāpēc jau mavi iesākam taisīt. Nu, kas tu tāds? Diezgan daudz. Bet Kristiša vēl neko daudz nav uztaisījis. Kā, nē, es uz tavu māju uztaisīju. Es pats uztaisīju, var teikt. Nu, es tev palīdzēju. Mēs droši kaut ko, kad beigsim šo mapu, mēs droši kaut ko vēl pataisīsim, lai interesantāk. To, ka mēs esam kaut ko klāt pietaisījuši. Tādu milzīgu fermu taisījuši. Ļoti lielu fermu? Es arī uztaisīšu fermu savu. Vēlāk, o, jau uztaisīju cirvis. Akmens, o. Bija ilgi naktiet. Ai, kas man zobens ir, pataptīšu koku. Tā un šeit, kad koks ir. Negribu tik tu, ka tavs māja. Kāpēc? Nē, ko darīt? Man vajag ēst. Nā, man ir taču viss. Lūk šeit. Suns tur aizdzirdoj. Tā uzliksim vistu. Skaties. Es nezinu, es klusu runāju, vai diezgan skaļi, es īsti pats nezinu. Jo šobrīd filmāju. Nu, droši vien, ka viņi dzird, diezgan labi salīdzinoši. Ko? Man liekas, ka viņi diezgan labi manīca. Kas ar durvīm notika? Nē. Šitā labāk. O, kīka, kā mēs uztaisīsim stīklus, ar nās milkšu apkārt? Tā kā atradīšu, kā tu paiku. Labi, turpināšu pataisīt māju. Pēc pēdīšu pauzi? Nē. Tu jau visi nevar izspēst? Nē, es uzpēdīšu pauzi, tad, kad jau būšu kaut ko drusku izdarīs. Nu, ko es šeit drusku pataisīju, otru stāvu. Šeit man būs maziņš balkoniņš. Šobrīd mēs tīrīsim šo apkārtni. Ej, tu mūs! Rekurī tas, kurš dīras met. Ragana? Jā. Go, go, go. Ko vēl viņa man iemet? Es mirštu. Stūdā, kāza. Ej, tu mūs! Mēs drīzumā jau videoklipu beigsim. Nē, kas ir? 16 minūtē. Nē. Tu zini, kas man ir? Nē. Es jau mirštu. Zini, kas dabūja no viņas? Nu. Veselu tukšu pudlīti. Tu nogalināji viņu? Jā. Viņa apnika mirst. Tev, nu, pus divīgi paliks. O, pus divīgi paliks. Es man nav ko arī ēst. Nekas man jau pildās. Tam šobrīd mēs dodamies ārā patīrīt apkārtni. Un
tiksimies jau mazliet tālāk. Nu, ko mēs turpinām, un es vēlos pateikt, to, kas pirmā epizodē šī gustēsi, un mazliet atbrīvojām. Šeit Kristiša vēl neko savu neuztaisīs, bet atbrīvoja vietu. Un es vēlos teikt, ka mēs ar šo arī video pabeigsim. Cerams, ka patika. Un palīdziet sakarāt 10 laikus šai epizodei. Un spiežat laiku, abonēt kanālu un visiem čau!